Maija beigās gaidāmas valsts prezidenta vēlēšanas un jau pašlaik virmo runas par deputātu balsu matemātiku. Cik plašs varētu būt atbalsts katram no pašlaik jau pieteiktiem kandidātiem, varbūt arī vēl kādam no nepieteiktiem. Un daudzkārt kā būtisks spēlētājs tiek minēta tieši Zaļo zemnieku savienība, kā lielākais no Saeimas opozīcijas spēkiem. Uz interviju arī tas aicinājuši Latvijas politikā daudz pieredzējušo Augustu Brigmanu no ZZS, lai vaicātu nevien par valsts prezidenta ievēlēšanu, bet arī, protams, par citām aktualitātēm valsts dzīvē. Labrīt! Labrīt. Noteikti streiks pašlaik ir tā aktualitāte numur viens. Valstī trīs dienas pedagogu streiko, arī mediķi vakar protesta gājienā piedalījās. Bet, nu, ja runājam par izglītību, vairāk par skolotājiem, šāda saruna, teiksim tā ar streiku, tāds stingrāks skrūvu pievilkšana neizbēgami, jūsprāt, pie esošiem apstākļiem? Nu, man diezgan par šo tēmu grūti runāt, jo es esmu audzis skolotāju ģimenē. Un visi vecāki, vecāmāte bija skolotāja. Un līdz ar to mani pilnīgi izprotam šo cilvēku. Tātad, vakardienas rūpe, un es domāju, ka dzīve parāda to, ka šeit bez stiprākas sarunas nekas nenotiek. Vienkārši nenotiek. Kamēr nebija šie streiki, kamēr nebija šie lielie nu, tā, cilvēku nemieri, var teikt tā, jā, no skolotāju puses, nu, nekas jau nenotika. Un simptomātiski bija tas fakts, ja jūs ieraudzījāt šo detaļu. Kariņš jau izgāja pie skolotāja mārā, ne jau tad, kad tas gājiens bija pie ministra kabineta. Viņa aicināja iziet. Bet viņš nogaidīja, paskatījās, o, šitik daudz cilvēku ir, laikam tomēr beigās jāaiziet. Viņš izgāja beigās, un to parādīja visa televīzija. Un līdz ar to, tas pierāda to, kad jā, no spēka pozīcijām šis jautājums jārisina. Bet ja mēs pie saknes atgriežamies, vai tiešām tas finansējums, protams, arī svarīgs, bet vai primāri ir tik nozīmīgs, cik tā daudzkārt apspriestā efektivitāte skoltīklā kopumā, kas arī, nu, mēs zinām, diemžēl, Latvijas pašvaldības, kuras tukšojas saistībā ar urbāno tendenci un daudz mazo skolu, ir vietas, kur skoltīkls ir optimizēts, ir vietas, kur galīgi nav. Nu, vakar es dzirdēju arī Čakškunas uzstāšanās bija pa televizoru. Nu, man liekas, tas nebija diezgan korekti. Nu, tagad to visu lietu nolikt uz pašvaldību precēm. Pašvaldības jau tā iet un cīnās un darbojas. Un ja mēs viņu savelkam vēl kopā tēmu par tādu, ka tagad nu, taisās palielināt nu, valdību, vismaz tā izteikās par pensionēšanas vecumu, tas ir saskarā darba spēku trūkumu. Nu, kā te mēs to darba spēku dabūsim, ja mēs tos laukus iztukšojam? Kā te mēs dabūsim tos darba spēkus, ja tās mazās skolas likvidēsim? Jā, bet par to pašvaldību atbildību. Nu, ZZS tur tiem ar gadiem ir ļoti plaši, teiksim, bijusi pārstāvēta. Nu, tā jau mēs līdz kuriem gadiem ejam apakaļ, līdz Latvijas ceļam varbūt ejam apakaļ. Ejam apakaļ uz 90. Gadu sākumu. Nu, četrus gadus šī valdība Kariņa vadībā strādāja. Viņam bija iespējas visus pēdiņā sliktos ZZS darbus novirzīt, norakt. Viņam bija izcils, kā saka, kompānija, kā, lai šito visu izlīdītu. Konservatīvā partija. Kur viņa tagad ir? Viņa ir vēstures mēslainē. Tagad arī Kariņš turpina šo pašu darbu. Viņam visi ir iespējas šo darīt. Pirms vēlēšanā visas solīja. Nekas jau nenotiek. Un tagad vēl iznāk, ka jā, pašvaldības vainīgas, ZZS vainīgas, nu laika vēl vajadzīga vēl 10 gadu, lai Kariņš valdītu, un tad viss būs izdarīts. Protesta gājienā piedalījās arī ģimenes ārsti, citi mediķi, un nu, iepriekš izskanēja arī tas, ka ministrijas tiek aicināts pārskatīt savus tēriņus, pārskatīt, kuri tad projekti visticamāk nemaz netiks īstenot un šo finansējumu novirzīt veselības aprūpei. Racionāli un ticam iespēju? Nu, var to vienu zemi rakt, cik grib. Un no tā jau tas nosaukums zemi jau nemainās. Ne? Var to vienu to pašu nabaga budžetu mainīt vai nemainīt. Es domāju, ka tur jau pastāv saknē. Un daudz, kur jautājums jau nav par šo naudu. Nauda, protams, ir arī tur, kur dominē. Bet nu, ir cilvēki jau ir nu, sašķitoši jau par to attieksmi. Par tiem nu, solījumiem, kas nāk pirms vēlēšanām, vēlēšanas beidzot, tā viss ir aizmirsts. Ja? Nu, tā pašā laikā to, jā, tas naudas apjoms, nu, skaidrs, ka nepietiek visām vajadzībām, kas mums ir. Un tā pašā medicīnā arī runājot, izmeklējumi, kas cilvēkiem ir jāgaida ļoti ilgi, analīzes, kur Nacionālais veselības dienests izrādās sūta ģimenes ārstiem jau brīdinājums par to, ka pārtēriņš ir veikts. ZZS vai ir analizējis, skatījis, domājis, nu, kas būtu tādi labākie avoti, nu, kur piemēram tad veselības aprūpei
dabūt vairāk naudas, vai tas būtu nu, pats nodokļu izmaiņas, varbūt kaut kur paņemt nost uzlikt veselībai? Nu, jūs zināt, ka tas jau ir tāds globāls skatāms jautājums, un šeit mēs runājam arī par to krīzes risināšanas paketu, ko mēs esam visu laiku iesnieguši un visu laiku mums noraida. Ja? Nu, patreiz jau jautājums ir tāds, ka mēs varam nākt ar saviem priekšlikumiem, kādiem mēs gribam vēl no opozīcijas pozīcijas, un mēs redzam to, ka nu, pēc būtības pozīcijas deputāti viņus noraida. Tā kā, es domāju, risinājums šeit ir vienkārši. Zaļo zemnieku savienībai ir jābūt valdībā. Mēs esam gatavi savu pieredzi iesaistīties. Ne jau tāpēc, ka tagad mēs solam zelta kalnus un visu, ko tur uzreiz momentā visiem tur būs tagad debes mannā no debesīm līs. Ja? Bet nu, pieredze cilvēkiem mums ir. Arī ir cilvēki, kas varētu strādāt. Un es domāju, ka šie un jautājumi mēs runāsim. Ja? Jābūt valdībā. Varbūt aiz šīs tēzes aizķeroties nedaudz un to saliekot ar valsts prezidenta vēlēšanām, kas arī būs jau samērā drīz. Tātad, vai jūs saskatāt to kā vienu no tuvāka vai drusku tālāka termiņa posmiem, kad valdības valdošās koalīcijas izmaiņu ceļā jūs varat pieslēgties un nokļūt. Nu, es teikšu tā, ka visstabilākās valdības bija tad, kad šo valdības kodolu veidoja vienotība Zaļo zemnieku savienība. Tas ir vēsturiski pierādīts un tas ir vēsturiski gājis no nu, vismaz ilgstoši kāds desmit. Protams, ir bijuši kritumi un cēlumi, ir bijuši nesaskaņas, bet tas jau ir jebkurā brīdī bijis. Bet nevar noliekt to, ka tā bijusi diezgan stabilas valdības ar savu stabilu kaut kādu redzējumu par pozīciju. Šajā brīdī, nu, katrs mēs esam savās barikādu pusēs, bet tas jau nenozīmē, ka kādā brīdī tas nenotiek un šis barikāds tiek nojaukts. Vai šī vēsturiskā... Bet ir vajadzīga apusēja, ir vajadzīga apusēja, kā saka, sapratne. Vai šī vēsturiskā sapratne, kā jūs sakāt, starp ZZS un vienotību jauno varētu būt arī nu, tāds viens no pamudinājumiem jums iestāties par vienotības atbalstīto valsts prezidentam? Nē, tilgsti nav vietā. Tilgsti no vietā, mēs balsosim par cilvēku. Es tieši domāju, uz vēsturisko sapratni, uz ideoloģisku jā, mēs varam tikties, un, protams, ja tas būs nepieciešams runāt par šīm tēmām, bet katrā gadījumā mums ir savi kriteriji, kādi mēs redzam, kāds valsts prezidentam ir jābūt. Tas, protams, nevar būt Levits, jo nu, zemāk jau nu, viņam reitingos nav ko krist. Jā. Nu, otrs cilvēks, kas šobrīd ir, tiešām arī tas vārds zināms un publiski izskanējis un pats paziņojis, ka piekrīt, tas ir Uldis Pīlēns uzņēmējs, vai ZZS atbalsts varētu? Mēs neizslēdzam, bet ir Frančiem labs teiciens – meklējiet sievieti. Meklējiet sievieti? Meklējiet sievieti. Brigmaņa kungs. Bet tas nav teicis, ka mēs tagad viņu meklējam, bet nu… Es domāju, ka kāpēc jau nē. Ja šo teicienu, protams, var interpretēt arī nu, tā plašāk, šaurāk. Nu, neinterpretējiet. Tas ir mana konkrēt? Simpātijas pret sievietēm. Bet tas varētu būt… Un pret vārdi vai Rīpteš Freibergu. Nu, vai Rīķi Freibergu. Skaidrs, ka mums ir viena, bet par sievietēm ir izskanējis daudz un dažādām. Protams, arī idejas pirms gada vēl apmēram… Sanita Osipovas vārds, piemēram, izskanēja. Baiva Braža ir izskanējusi. Nu, es nebūtu korekts, ja tagad bez kāda partijas pilvarojuma sāktu tagad apspriest konkrētas personālības. Bet vai jūs partijā vispār apspriežat kādas konkrētas sieviešu personības? Mēs apspriežam visas personālības. Visas, jo mums ir galvenais ir šie kriteriji, ko mēs esam pateikuši, un tie ir cilvēki, kas ir, nu ko es viņus atkārtošu, tie ir vispār zināmas lietas, kas ir vajadzīgs, bet es domāju, ka ir tiešām arī šajā situācijā, kad ir tik liela apdraudējuma vispār tādā drošības jomā. Nu, cilvēks, kas pārzina šis drošības jautājums, un kas ir spēcīgs un zinošs un tā tālāk. Visi jau saka, ka viņi tādi ir, vai ne? Sabiedrība. Vai... Cik jūs cieši apsverat pašu savu arī virzītu kandidātu, vai tomēr domājat, ka šīs šos kritērijus ņemot vērā, paust atbalstu citu pieteikumu. Jā, no neko tad Kūta kungs nav pazudis. Kūta kungu ir izvirzījuši mūsu partneri sociāldemokrāti. Viņiem nemaz savādāks mandāts nav, starp citu, pa kādu citu kandidātu balsot. Ja? Un līdz ar to tie divi deputāti, mēs esam demokrātiskā apvienība, zemnieki, sociāldemokrāti. Divi deputāti mums ir no Ventspils partijas ievēlēti, jo cienījām Jānis Vucāns un Gundars Daudze. Katram viņi arī droši vien spriedīs par savu partijas iekšienē, par ko balsot. Tā kā aicinātu ZZS, nu tā kā dotā brīdī vēl, nu tā kā, tās viņa balss kaut kur jau nepieskaitīt. Kā jūs prognozējat, cik kārtas būs nepieciešams, lai ievēlētu valsts prezidentu? Nu, mēs nerunāsim par šiem vēsturiskiem teicieniem, kamēr tie dūmi tur kūpēs. Jā, bet mēs runāsim par to, ja, kad
nebūs vienkārši. Nebūs vienkārši. No to brīdi jau šīm esošām kandidatūrām varbūt beigās mēs pa pīlēm nosteiksimies. Arī tas nav izslēgts. Bet uz doto brīdi, es domāju, viņam abiem nevienam nav balsis. Šobrīd nevienā nav balsis. Jā. Vēl arī nu, ir dažāda retorika izskanējis publiskajā telpā. Skaidrs, ka visi deputāti Saeimā ir ievēlēti, bet jautājums deputāti, kuru nu, teiksim, publiskā darbība īsti neliecina par tādu pārliecinošu lojalitāti pret Latvijas valsti, vai arī liecina par skatienu, kas vērsts austrumu virzienā, vai tas būtu labi tikt ievēlētam ar šiem deputātiem? Nu, tā ir, kā saka, atsevišķu politisko spēku un Levita retorika. Es tādai retorikai nepiekrītu. Es uzskatu to, kad ir tātad katrs deputāts, kas atnācis uz Saeimu, viņam aiz viņa stāv noteikts vēlētāju loks, labs vai slikts, liels vai mazs, bet katrā gadījumā pa viņu ir balsojis Latvijas pilsoņi, kas saka, un protams, es domāju, ka viss labi būtu, ka šis prezidents principā būtu ievēlēts no tautas, jo Zaļo zemnieku savienība, Zemnieku savienība vienmēr ir bijusi par tautas vēlētu prezidentu. Es ceru, ka mēs pie tā nonāksim. Mums tikko bija arī iniciatīva, kad, kas tātad šo jūsu apgalvojumu apliecina, ka nebūtu labi, ja kaut kādas tādas šaudas grupas ietekmētu prezidenta ievēlēšanu. Mēs taisni virzījām uz to, ka būtu labi, ka prezidenta ievēlētu. Divas trešdaļas vajadzīgas būtu no Saeimas deputātu balsīm. Grūti būtu, bet nu, tomēr tas būtu tāds pārliecinošs Saeimas vairākums. Tas tautas vēlētais prezidents tuvāks vai tāds vēl pagaidām konceptuāli tāls nākotnē. Viņš redzēt, nu, jāsaprot, ka nu tā izmaiņas satversmē un to jau nevar mainīt ar parasto vairākumu, ja. Līdz ar to tas ir jautājums, kas ir faktiski ilgstoši jau bijis, vai viņš attīstību iegūst. Nu, cerēsim. Bet runājot vēl par šīm jau pavisam drīz gaidāmajām prezidenta vēlēšanām, jūsuprāt, valsts prezidents, kurš, nu, varētu teikt, nekādā veidā nav saistīts, pietuvināts kādam politiskajam spēkam realitāte vai tomēr utopija? Nu, dzīve parādījusi, ka vienā brīdī viņš ir pietuvināts, otrā brīdī viņš nav. Galvenais ir jāsaprot, vai tas cilvēks, kas ir ievēlēts kā valsts prezidents, vai viņš spēja distancēties no savu politiskā spēka, ja viņš arī ir tam politiskam spēkam pietuvināts bijis. Tā ir prezidenta viens no mūsu kritērijiem, ko mēs arī izvirzam. Tā ir tā liecina par šī, tā varētu liecināt par šī cilvēka kā valsts vīru ar lielo būtu. Valsts vīrs ar lielo būtu. Jā. Vai valsts sieva? Starp citu. Meklējiet. Meklējiet. Meklējiet sievieti, bet varbūt, ka neizdosies. Cerēs.